Re! Viss ēters ir te! Raidījuma 4. Studijas skatītāja Rimanda pieredze ir divi uzvarēti tiesas procesi, ka viņam ir tiesības saņemt neizmaksāto darba algu. Pirmajā reizē darba alga tika izmaksāta, otrajā reizē tiesas spriedums, diemžēl, nebija izpildāms. Pirms vairākiem gadiem, dodoties Ziemassvētku brīvdienās, darba devējs Rimandam solīja samaksāt darba algu pēc gadumijas. Uzreiz pēc svētkiem Rimands darbā nav varējis atgriezties slimības dēļ. Tā kā darba līgums bijis terminēts, darba devēji to nav atjaunojuši, kā iepriekš sarunāts. Var sakot, Rimands palicis bez darba un arī bez apsolītās algas. Es prasījām atgriežu to parādu naudas summu, tas vairāk kā 1000 eiro. Tā viņi mani neatgriez. Mēs iesniedzu tiesā iesniegumu. Tas ilgās kāds 3 gadus, un 3. gada beigās tad es arī saņēmu atpakaļ to naudu. Bet tad tai firmai bija uz balans 2 mašīnas, viņi bankrotēja, bet es to naudu saņēmu, tāpēc, ka tās mašīnas bija. Valsts darba inspekcijā skaidro, ja līgumā paredzētajā datumā netiek izmaksāta alga, nedrīkst vilcināties un gaidīt. Uzreiz jāvēršas pie darba devēja, jo ātrāk, jo lielākas cerības, ka neizmaksātā alga tiks saņemta. Darba devējam nevēlākā 7 dienu laikā būtu jānorēģē un jāveic izmaksa. Ja tā izmaksa nav veikta, tad darbiniekam ir arī tiesības vērsties pie mums Valsts darba inspekcijā ar iesniegumu par iespējamiem darbtiesiskās attiecības regulēšanu normatīvu aktu pārkāpumiem par šo te saulēcīgu darba samaksas neizmaksāšanu. Un, protams, arī izmantojot arī citus līdzekļus, vēršoties gan tiesā ar prasības pieteikumu, lai pēc iespējas tomēr būtu izredzes ātrāk arī saņemt šīs te neizmaksātās naudas summas. Ja uzņēmums, kas palicis parādā, ir bankrotējis un uzsākts maksāt nespējas process, tad darbiniekiem aktīvi jātur roka uz notikumu pulsa. Ja šie procesi uzsākti, tad parasti ir nozīmēts arī Latvijas vēstnesī, tiek publicēta oficiāla informācija, kādā periodā jebkurš kreditors, kā skaitā arī darbinieks, kuram ir šīta neizmaksātā darba samaksa, var vērsties pie maksāt nespējas administratora vai likvidātora ar šo te prasību, lai dzēstu izmaksātu neizmaksāto darba samaksu. Otrajā darba vietā, kur bija līgums par konkrēta darba izpildi, Rimands darbu paveica ātrāk nekā norunāts. Darbs ir izdarīts, brauc mājās, aizved no mājās, parādā palika kaut kāds tur naudas sums, arī apsolīja naudu, bet neiedeva. Un tad es arī griezos darba inspekcijā, tiesā, tiesprieda, ka viņiem ir jāmaksā, bet, kad nonāca pie tiesa izpildītā, izrādās, ka šai firmai nav uz konta naudas nekas, un tiesa izpildītājs man saka, nevarēšot neko izdarīt. Rimands gan sīkāk vairs neko nezina par bijušās darba vietas likteni. Ja gadījumā nav uzsākts uzņēmuma maksātnespējas vai likvidācijas process, bet uzņēmēji vai pilnvarotās personas nav sasniedzamas, tad bez darba algas palikušajiem darba ņēmējiem ir vēl neliela cerība. Ir gadījumi, kad arī fiziska persona var uzsākt uzņēmuma maksātnespējas procesu. Šajā gadījumā, ja par darbinieku ir maksāta tā riska nodeva, tad no garantijas fonda ir iespējams tomēr kaut kādu atlīdzību saņemt. Ja darbinieki, kam nav samaksāts nopelnītais, ir vairāki, pastāv iespēja apvienoties un prasību par maksātnespējas procesu pieteikt kopā. Maksātnespējas pieteikšanai jāiemaksā depozīts 2 minimālo mēnešu algu apmērā. Jana Vītoliņa, Igors Stāts, 4. studija.